Thank you.
dziesmu un deju ansambļu tradīcijas turpinās, kur dzīvā muzikā dzied, spēlē un dejo kopā. Nākošā deja, nu kā jau tagad ziemā pieklājās, jau it kā jūt, kad ziemā ir iestājusies, pēc ziemas nāks pavasars, tad nāks Jāņa. Nākošais priekšnesums mums, nu kaut kas saistībā ar Jāņiem. Tas, ka Lietuvā saprās mazliet savādāk, bet tāds viņš būs. Un dejas autors ir droši vien daudziem labi zināms, ļoti slavens lietuviešu baletmeistars Jozefs Liņķis.